Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Montekristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Kabinets Tileriju pilī. Atstādāmi Vilforu pastaratos, palūkosimies Tileriju pilī, mazajā kabinetā ar pusapaļiem logiem, kas tik labi pazīstams kā Napoleona un Luija 18. mīļākā istaba. Pie riekstkoka galda sēdēdams karalis Luija 18. mazajā kabinetā diezgan neuzmanīgi klausījās kādā pavecā vīrā, gadu 50, sirmiem matiem, aristokrātisku stāvu. Karalis laika pa laikam rakstīja piezīmes Horācija dzeju izdevumā. Tā, vai jūs tā domājat, mans kungs, izmeta karalis pa vārdam. Jā, es baidos un uztraucos vislielākā mērā majestāte. Tenurē. Vai tik jūs sapnī neredzējāt septiņas treknas un septiņas liesas govis? Nemaistāt, jo tās pasludinātu tikai septiņus labus un septiņus vājus gadus, bet zem tāda tālredzīga un aizgādīga karaļa, kā jūs augstība, nav ko baidīties no bada. Par kādu citu likstu tad jūs runājat, miļais blakā, jautāja karalis. Majestāte, es domāju, ka man ir daudz iemeslu domāt, ka nāk negaiss no dienvidiem. Bet, mīļais hercog, teica Luija, es turu jūsu ziņas par nepietiekošām, un turpretīm skaidri zinu, ka no tās puses gaidāms ļoti jauks laiks. Majestāte, teica blakā, vai jūs nevarētu vismaz tanī nolūkā apmierināt savu padevīgo kalpu, nosūtīt uzticamas vīrus uz Languedoku, Provence un Dauphiné, lai viņi jums paziņotu par ļaužu uzskatiem šinīs trijās provincēs? Konimus, karalis teica, turpinādams rakstīt piezīmes Horācijā. Majestāte atbildēja galvenieks smaidīdams, lai izrādītu, it kā būtu saprats romiešu dzejnieka pantiņu. Jums ir taisnība, ja paļaujaties uz Francijas labo ģēniju, bet es baidos, ka nemaldos, ja paredzu kādu pārdrošu uzbrukumu mēģinājumu. Uzbrukumu? No kā? No Bonaparte vai vismaz no viņa partijas puses? Mīļais blakā, atteica karalis, jūs ar saviem biedinājumiem traucējat mani darbā. Un man majestāte, atbildēja blakā, jūs ar savu bezrūpību neļaujat gulēt. Pagaidiet, pagaidiet, teica karalis, es atradu ļoti laimīgu piezīmi, pagaidiet, tad vēlāk varēsiet turpināt. Iestājās klusums, karalis ar savu sīko rakstu pierakstīja kādu piezīmi. Tad pieceldamies ar tādu vīru izskatu, kurš pilnīgi apmierināts ar sevi un domā, ka viņām iekritis prātā laba ideja, ja paskaidroja cita vīra ideju, viņš sacīja blakā. Tagad turpiniet, mīļais hercog, turpiniet, es klausos. Majestāte, teica blakā, vienācu mirkli cerēdams atņemt Vilforam gaidāmos labumus. Jūtos spiests jums teikt, ka nevien vienkāršas, nepamatotas baumas mani uztrauc. Tas, kas man to teica, ir domājošs cilvēks, kurš pelna pilnu uzticību un kuram esmu licis uzlūkot dienvidu provinces, blakā kautrējās un šaubījās, teikdams šos vārdus. Viņš nu pat ar pastu ataulekšoja, lai man teiktu, ka liela nelaime draud karalim. Tad atsteidzos pie jums, majestāte. Luija 18. Turpināja lasīšanu. Majestāte, vai pavēlat man par šo vairs nerunāt? Nerunājiet, mīļais hercog, bet izstiepiet turp savu roku. Kuru? Kuru gribat? Tur pa kreisi. Vai šeit, majestāte? Es jums saku, meklējiet pa kreisi, bet jūs meklējiet pa labi. Pa kreisi no manis skaitot, es gribēju sacīt. Tur jūs atradīsiet policijas ministra ziņojumu no vakardienas. Bet tur jau ir pats Dandrē. Vai ne? Jūs nākat, lai pieteiktu Dandrē? Pārtrauc karalis savu runu, pagriezdamies adjutantam, kurš ienāca, un arī tiešām pieteica policijas ministru. Jā, majestāte, barons de Dandrē, atbildēja adjutants. Ienāciet, baron, teica Luijus Dandrē, un pastāstiet hercogam, ko jūs zināt pašu jaunāko par Bonapartu. Neslēpiet lietas stāvokli necik, lai tas nu būtu diezin cik briesmīgs. Vai tikai Elba nav vulkāns, vai no tā neizcelsies nežēlīgi kari? Dandrē graciozi atspiedās pret krēsla muguru un teica, vai majestāte bija tik laipns un izlasīja man vakarējo ziņojumu? Jā, jā, bet izstāstiet pašam hercogam, kurš nevar atrast šo ziņojumu, kāds bija tā saturs. Izskaidrojiet viņam sīki, ko dara laupītājs Elbā.
Mans kungs, teica Dandrievas hercogu, visi viņa augstības pavalsnieki va tikai priecāties par pēdējām ziņām no Elbas. Bonaparts? Dandrē palūkojās uz karali, kurš savus komentārus rakstīdams nemaz galvu nepacēla. Bonaparts, turpināja barons, briesmīgi garlaikojas. Viņš cauras dienas pavada, skatīdamies uz savu racēju darbu. Un īsāka laika dēļ kasās, teica karalis. Viņš kasās, jautāja hercogs. Ko jūs augstībā to grib teikt? Nu jā, mīļais hercog, vai tad jūs aizmirsāt, ka šis lielais vīrs, šis varonis, šis pusdievs ir ādas slimības apsēsts? Turklāt, turpināja policijas ministrs, mēs gandrīz jau esam pārliecināti, ka laupītājs drīz paliks ārprātīgs. Ārprātīgs? Ārprātīgs. Viņa galva ir vājāk tikusi, te viņš raud gauž sasars, te smējas pilnā kaklā. Reizēm viņš cauras dienas pavada jūrmalā, mezdams akmentiņas ūdenī, un priecājas, kad akmentiņš lec 5-6 reizes, it kā viņš būtu ieguvis otru uzvaru pie Marengo vai Austerlits. Tas taču ir ārprātības pazīmes. Vai arī lielas gudrības zīmes, teica ņirgādamies, Luija 18. Akmentiņas jūrās viesdami ir attīstījušies lielie karavadoņi senlaikos. Palasieties Plutarhā, Scipionā Afrikāņu dzīves aprakstu. Deblakā bija sapņotājs šo divu bezrūpīgo ļautiņu vidū. Vilfors, kurš nebija gribējis viņam visu teikt, lai cits neatņemtu viņa nopelnu par noslēpumu, pasacīja viņam tomēr diezgan, lai viņu uztrauktu. Nu, Dandrē, sacīja Luija 18. Blakā vēl nav pilnīgi pārliecināts. Stāstiet tagad par uzurpātoru atgriešanos. Policijas ministrs paklanījās. Par uzurpātoru atgriešanos, čukstēja hercogs, lūkodamies uz Karolu un Dandrē. Vai tad uzurpātors atgriezies? Ja gan, mīļo hercog, izskaidrojiet to baronu. Nesen Napoleons noturēja kara apskati, iesāka ministrs, jo divi vai trīs no viņa vecākajiem karēviem vēlējās atgriezties Francijā. Viņš tos atlaida piekodinādams, lai tie labi kalpotu karalim. Tie bija viņa paša vārdi, hercog, par to esmu pārliecināts. Nu, blakā, ko jūs par to domājat, izsaucās karalis, uz acimirkli atliktams Horāciju. Es saku, majestāte, ka vai nu policijas ministrs maldās vai es, bet tā kā viņš gādā par jūsu majestātes drošību, tad laikam es esmu tas, kas maldās. Tomēr, majestāte, jūsu augstības vietā es uzklausītu to cilvēku, par kuru jums runāju. Es pat uz to pastāvu, lai jūsu majestāte viņam parāda šo godu. Labprāt, hercog, kad jūs ieteicat, es viņu pieņemu labprāt, bet es gribētu to darīt, kad man jau ieroči rokā. Baron, vai jums nav jaunāku ziņu nekā šis raports? Pēdējā datums ir 20. Februāris, un šodien jau ir 3. Marts. Nē, majestāte, bet sagaidu ziņas katru brīdi. Aizgāju jau no rīta, un varbūt man projām esot, tās jau ir pienākušas. Labi, ejiet, baron, sacīja karalis, un neaizmirstiet, ka es jūs gaidu. Pēc 10 minūtēm būšu šeit augstība. Kad barons bija aizgājis, blakā karalim atkal sāk atgādināt par Vilforu, kurš arvien vēl gaidīja, sacīdams, jūsu majestāte, slikti atalgojiet jauno cilvēku, kurš tik tālu brauc un ar tādu uzticību, lai jūsu majestātei dotu derīgu padomu. Zalviedēļ, kurš man viņu ieteica, es jūs lūdzu uzņemt viņu laipni. Zalvjē, mana brāļa Kambarkunga? Jā. Vai viņš patiesi tagad Marseļā? Viņš man no turienes raksta. Vai viņš arī ko saka par šo sazvērstību? Nē, viņš man rekomendē tikai de Vilforu un uzdod viņu stādīt priekšā jūsu majestātei. Vilforu? Izsaucās karalis. Šis cilvēks saucas par Vilforu? Jā, majestāte. Un viņš ir atbraucis no Marseļas? Viņš pats. Kādēļ jūs man to ātrāk neteicāt, sacīja karalis, kuras jāsāk parādīties nemirs? Augstība, es domāju, ka viņa vārds jums pilnīgi svešs. Nē, blakā, tas ir ļoti nopietns un lepnas raksturs. Vai jūs vārda pēc nepazīstat viņa tēvu? Viņa tēvu? Noķie. Noķie, žirondistu, noķie, senatoru. Gluži pareizi. Un jūs augstībai darīšanas ar tādu cilvēku dēlu. Blakā, draugs, tur jūs nekā nesaprotat. Es jums sacīju, Vilfors ir ļoti godkārīgs. Lai iegūtu savu mērķi, Vilfors spētu upurēt visu pats savu tēvu. Tādā gadījumā jūs viņu gribat uzklausīt?
Tūlīt, hercog, kur viņš ir? Viņš laikam gaida apakšā manā ekipāžā. Ejiet, atvediet viņu. Tūlīt. Hercogs izskrēja ārā ar jauna cilvēku veiklumu. Patiesā uzticība, ar kādu tas kalpoja karalim, viņu pārvērta par 20 gadu vecu jaunekli. Ceļā gadījās tomēr daudz šķēršļu. Ceremonija meistars ieraudzījis Vilforu noputējušās ceļa drēbēs, kuras tas nebija spējis pārmainīt, viņu nekādi negribēja ielaist pie karaļa. Hercogam tomēr izdevās ceremonija meistaru pārliecināt, ka Vilfors jāielaiž. Karalis sēdēja vēl turpat, kur hercogs viņu bija atstājis. Durvis atdarījās, Vilfors atradās taisni viņam pretīm. Jaunais cilvēks apstājās. Ienāciet, de Vilfori, ienāciet, sacīja karalis. Vilfors paklanījās un panāca kādus soļus uz priekšu, gaidams, kamēr karalis viņam jautās. De Vilfori, kungs, turpināja karalis, lūk, hercogs de Blakā domā, ka jums esot kas svarīgs man ko pavēstīt. Majestāte, hercogam taisnība, ceru, ka jūs, majestāte, manas ziņas par tādām atzīs. Sagaidi vispirms, vai ļaunums ir tik liels, kādu man viņu grib iztēlot? Majestāte, uzskatu to par ļoti nopietnu, bet pateicoties manai steidzībai, domāju, ka tas nav neizbēgams. Izstāstiet visu sīki, sacīja karalis, kurš pats iesāk uztraukties, un sāciet no paša sākuma, es visās lietās mīlu kārtību. Augstība, neatsumirkli nekavēdamies, atbrauc uz Parīzi, lai jūsu majestātei paziņotu, ka uzgāju ne tik vien vienkāršu sazvērestību, kādīgi dienas gadās starp zemāko šķiru ļaudīm, bet kaut ko nopietnu. Tā ir vētra, kas draud jūsu majestātes tronim. Napoleons ir abruņojis trīs kuģus, viņam ir briesmīgi nolūki. Šinī dienā viņš atstāja Elbu, lai dotos nezinu uz kurieni. Droši vien tas izskāps vai nu pie Neapoles vai Toskānas krastos vai pašā Francijā. Jūs augstības zina, ka viņam sazināšanās ar Franciju un Itāliju. Jā, kungs, to es zinu, atbildēja uzbudināts karalis. Nesen atpakaļ mēs dabujām zināt, ka svētā Jēkabielā bija notikusi bonapartistu sapulce. Nu, bet turpiniet, lūdzu, kā jūs dabujāt zināt visus šos sīkumus? Majestāte, dabūja zināt nopratinādams kādu marselieti, kuram jau sen biju spēdām un kuru liku apcietināt anī pašā dienā, kad izbrauc no Marseļas. Šis cilvēks ir jūrnieks un atradās aizdomās, ka ir bonapartismu piekritējis. Viņš bija slepeni Elbas salā un saticies tur ar augsto maršalu, kurš tam vārdos devis uzdevumu kādam bonapartistam Parīzē. Vārdu viņš man neteica. Bet šis uzdevums bija pavēle, lai bonapartisti sagatavotu visus Napoleonu piekritējus uz viņa atgriešanos, kura drīzumā notikšot. Kur ir šis cilvēks, prasīja Luja 18. Cietumā majestāte, un lieta jums izliekas ļoti nopietna? Tik nopietna majestāte, ka šis gadījums, kurš mani pārsteidza taisnī svētot kādus ģimenes svētkus, manu sadarināšanos, mani piespieda visu atstāt pie malas un doties šurp, lai pie jūsu augstības troņa kājām noliktu šīs svarīgās ziņas un izsacītu savu padevību. Brangi, sacīja karalis, vai jūsu līgava nav kāda Senmerāna? Jūsu augstības uzticama kalpa meita. Jā, jā, bet atgriezīsimies atpakaļ pie komplota, Vilforkungs. Majestāte bīstos, ka tas nav vienkārši komplots, ka tā ir patiesa sazvērstība. Sazvērstība šinīs laikos, sacīs maidīdams karalis, ir lieta, kuru gan var viegli iedomāties, bet grūti izvest galā, tādēļ, ka mēs nesen atpakaļ esam ieņēmuši savu priekšgājēju troni un vērīgām acīm reizē lūkojamies uz pagājušo, esošo un nākošo. Pusgada laikā mani ministri nostādījis divkārt tik daudz sargu gar vidusjūras piekrastēm. Ja Napoleons gribēs izkāpt Neapolē, visi būs pret viņu, pirms tas iespējas nokļūt līdz Piombino. Ja tas izkāps Toskanā, tas atradīsies ienaidnieku zemē. Ja viņš iedrošināsies izkāpt Francijā, tad vai nu tauta pati viņu padzīs, vai mēs viņu aiztrieksim ar saviņu ļaužu. Tādēļ apmierinieties, kungs, bet mēs tādēļ nemazāk atzīstam jūsu nopelnus. Ā, lūk, Dandrē, iesaucās hercogs de Blakā. Šīni atsumirklī uz sliekšņa paties parādījās policijas ministrs bals un trīcošs. Viņa skatiens maldījās bez mērķa apkārt, it kā viņš būtu piepeži aklstīts. Vilfors atkāpās soli atpakaļ, lai aizietu, bet Blakā piedūra viņam roku, lai paliek.